Kur tu vēl brauc, ja nevēl vīciemā? Nu, protams, jā, viņa es teicu, ka slēgs tūdaļ ciet to posmu no akmens tilta līdz muļķa cilvēku. Kur tad cilvēks, lai brauc Na? Tagad, jābrauc prom uz Kurzemi, nav Rīgavā vairs ko darīt, jā. Šodien pieņēmām jaunu nosaukumu uz galvaspilsētā. Rīgu pārdevēja. Uz Jāņiem, jā. Nu tad 26. Atkal viņi saucies par Rīgu, lai tā latviskāk Rīgava, jā, teiksim, jā. Es skatos uz to sarakstu, kungi, jā, kur jūs cauri iesiet, vai briposiet vienreizēji. Stumsim, smuki, skanīgi. Smuki, stumsiet. Vēlreiz atgādinu, ka šodien pie mums ciemos Kārlis Kazāks, slavenākais velo muzikants, nu, un otrs slavenākais mūsu kolēģis un arī daudz Nacionālā teātra aktieru kolēģis Arturs Krūstkops. Labrīt, labrīt. Labrīt, arī, jā. Viņus vieno riteņi, jā. Ne tikai, protams. Un pēdāļi, jā. Un vēl. Nē, nu arī Kārlis redzējām izrādēs uzspēlē arī, un tā kā, laikam jau pirms izrādes mūs vieno, un tad riteņi. Jā. Atkal velo mūzika šoreiz ar gada skaita līdz 2016, tā. Kuro reizi tad nu ir šis skaistais reids vai kā tas ir? Piektais gads un sestais brauciens. Ah. Ja vienu gadu paspējām izbraukt divus brauciens. Divus brauciens un tad ne tikai pa Kurzemi. Ja? Vai nē, mums Kurzemi patiesībā mēs tā pa īstam pirmo reizi. Pirmo reizi. Mazliet iebraucām pirms diviem gadiem Kurzemēm, tā un? No apakšas līdz Kuldīgai tikām. Un bišķi baili ir. Kad es bišķi baili? Maršu, jā. Tad gribas kāpēc? Līdzi. A, kāpēc jābaigas? Nu, tāpēc, tie latnieki, kurzemnieki. Nu, jā. Ja tu uzprasīsi latgaļu cilvēkam, jā, ka vai kurzemē ir vērts braukt ar riteni cauri, tad viņš tev pateiks. Jā, nu, viņš pateiks, ka jā, ka labāk ir braukt ar mašīnu un ātri. Un tomēr jums nesnāks ātri, droši vien. Nu, cik garš būs tas ceļojums, cik jūs esat nosprauduši to mašīnu? Parasti mēs nobraucam 8 dienās ap 500 km. Drusku vairāk vai drusku mazāk, kā nu trāpās. Un tad iznāk arī 8 tādas lielākas pieturas, vai ne? Jā. Jā, nu, viens arī, nu, reizēm jau, zini, kā tu saki, pa tiem kilometriem, tur arī daudz, nu, tas jau nav tik traki nemaz, un tad es saku, jā, bet mēs jau, principā, nebraucam vispār nevien brīdi pa šosejām, tas ir, par to stumšanos, tas nav velti, jo, jā. Nu, tā kā kartē tur ceļš ir, un izrādās, nu, 3 kilometri, vienkārši tu brikšņi tā līdz kaklam un stumtos, viss apkrautos velosipēdus, tā kā. Bet laikam jau vajag, ja piekto reizi. Ko tieši? Nu tieši braukt. Šo slodzi un... Nē, viss, tas jau baigi labi, viss ir... Vairs nevar nebraukt. Jā, vairs nevar nebraukt, un es jau teicu tādu meditāciju un galvas iztīrīšanu, ka velo mūzika laikam, nu man, priekš manis vismaz labāk pēc teātra sezonas nav iespējams, nu nekas labāks. Teātris ko pa to laiku bez tevis? Nu, atvaļinājumā, nu, nē, viss. Nē, zinu, bet tur jau ir, nu, cita, tur jau ir citi visādi darīt. Bet ja jau atšķiet nav, tad jau kāds tur vairs teātris. Nu, jā, nu arī. Tā gan ir. Bet arī teātris lēnām pievelkās ar katru gadu kāds, nu, tas pievelkās, nu, pievelkās arī pēc Jāņa viss man, bet, nē, nu, pievelkās līdz velo mūzikai, nu, arī šogad jau vairāk sāk braukt, arī dažas meitenes jau arī pabraukš 3 dienas. Vairāk, par kuriem cilvēkiem pagātāk jūs kļuvuši esat? Karinta tā arī, nu, šogad pirmo gadu brauks visu. Mēģinās braukt visu braucienu. Visu braucienu, jā, un arī... Tu nekad nevar teikt, ka brauks visu braucienu, jo... Jo nevar zināt. Jo es viņu runāju, viņi teica, nu, teiksim, uz pozitīvas festivālā, viņi skatās viendienīti, viņi ieskrien vienu dienu un projām. Varbūt, kas zina, varbūt viņi zin? Arī aizbrauks līdz Vanzenē, jo... Te ir tik forši tajā Vanzenē un paliks uz laikiem. Līga Zeļģa vēl arī. Jā, 10 dienas. Vismaz, nu, 3 dienas ir nospraudus mēs. Jā, no Lietuvas, kas par Zvīgulis ir devis ziņu, ka labprāt pāris dienas nobraukt ar mums. Jā, rekād, nu, tā kā, nu, ir. Principā, beigās tas būs teatrālais brauciens, nevis muzikālais. Jā, man pagājuši, kad Mārtiņš Brūvers arī atklāja savu šo visu pasākumu. Un, nu, Glauberga brauc vēl. Jā, un, tā kā, rekā, nu, arī aktieris saprot, ka, laikam, tas ir baigi forši. Nu, pagaidām mēs mūziķi vēl turamies, nav vēl izspieduši mūs no tā brauciena, bet... Un jūs arī gaida? Jā. Cilvēki? Jā. Gaida, jā. Nu, laikam, nu, pagājuši gadu Latgalē mazāk, tā kā, laikam, klausās rādio arī, un, bet iepriekšējā gadā, kad mēs braucām pa Leišmalīti, jā. Tad bija tā tiešām, ka cilvēki, nu... Pie veikaliem ciematā veikaliem sēž, un saka, mēs jūs gaidījām. Mēs apsolamies arī regulāri, kā saka, atspoguļot jūsu takas, ja, un virzienus. Saprot, ka Kaspar Breidaka laikā būs sazvanīšanās tā pusdienu laika, tā ka jūs beidzot būsiet pamodušies vai... Un tā, ka mēs zināsim, uz kurien mēs tajā dienā braucam. Mēs skrienam cauri tam sarakstam, tam skaistajām vietām ar dižajiem nosaukumiem.
sākumiem ļoti interesanti. Te ir daudz sietas. Vispār es pirmo reizi dzirdu, kaut arī nu, man ar Kurzem zinām sakari ir. Vandzeni jau es pieminēju un izrādās mums ar Kārli diezgan... Diezgan, nu, kad tik mēs neesam radinieki? Mēs varētu būt arī radinieki. Nu, visi mēs te Latvijā esam radinieki. Es pat ar Leonardo jā. DiCaprio esmu radinieks. Nu, bet to var redzēt. Tad jau ar kazāku netik. Jā. Nu, labi. Tā. Tātad, nu, piemēram, Griebciems, nā, Kaleši, Mordanga, Āpciems, Amjūdze, Cirkale, Rāpati, Vaverciems un Zlēkas. Nu, šitas te... Šitā trasa ir kolosāla. Kā es jūs paši arī visur jau esat bijuši? Nē, vai tas nē es, tā kā es, nu, principā uzmetu to maršrutu, tad man vienmēr ir tādas dažas vietas, uz kurām es gribu aizvest cilvēkus, kas man tādas zināmas skaistas mm-hmm. vai pašam īpašas, un tad ir viena daļa ar vietām, kuras es, nu, es skatos, un tur es noteikti gribētu būt arī pats bijis. Jā. Lai arī aktieri solās dominēt ar saviem priekšnosījumiem, droši vien pietur vietās tomēr mūzikai, šeit varbūt ēterā atdosim to pienācīgo godu un kaut ko paklausīsim. Nu, šis, ko es tagad darīšu, būs liels eksperiments. Bet tas skanēs jūsu ceļojumā? Es ceru, ja es tagad neizgāzīšos drausmīgi, tad skanēšu. Nē, nu pēc septītās reizes jau būs labi. Es par pirmu skaņojums, eh? Nu, dziesmē noteikti nē, bet man... Hida na hisa na hidaksa poega Nehuma didaksa amatavel Hida na hisa na hidaksa poega Nehuma didaksa amatavel Quam pugobot lilla Kvalm rabobot bungīdi, kvalm viedobot vargīdi, pēc randanaiga. Kvalm pūgobot lilla, kvalm rabobot bungīdi, kvalm viedobot vargīdi, pēc randanaiga. Hida na hizana, hidaksa poega, nehuma didaksa amatavel. Hida na hizana, hidaksa poega, nehuma didaksa amatavel. Kvalm pūgobot lilla, kvalm rabobot bungīdi, kvalm viedobot vargīdi, pēc randanaiga. Kvalm pūgobot lilla, kvalm rabobot bungīdi, kvalm viedobot vargīdi, pēc randanaiga. Līvu, jā, kaut kā, jā, nu, jā. Jā, no, no, nojautu, nojautu, to dziedās košragā, ja košragā. Jā, mazirbē, un, jā. Pareiz, laikam ir košraks, lai jā, košraks, jā. Košraks. Sāja tā uzmanīgi, te, jā, izklausījās skaisti, bet cik precīzi tu esi nodziedājis, to, ne, to, to es nezinu. To es arī vēl nezinu, es aizbraukšu tur un uzmanīšu. Nē, nu, mums to var dziedāt, jā, jā, kā jā. Grib, un es... viņiem, nu, nu, cik viņu ir, cik tur būs. Tie ir, saprot, ka nav. Kā nav, Kārlīt, bijis patrenējies. Daudz labāk ir latgaliešu valoda. Mm-hmm. Tu rauj savā kaut kādā, un tad tu dienvidu latgalē saki, ka es jau esmu par ziemeļu latgalēs dialektā. Jā, jā, jā. Un viņiem tas otrādā. Katrā ciemā savādā dzied. Un pa muti nedabū. Nē. Nē. Un tagad, ja man lībieši kaut ko teiks, es teikšu, ka es tur no Vidzemes lībiešu. Nu jā, cēsniem, piet apcēsīs. No mums tikai no limbažiem. Jā. Košragā es biju pirms dažiem gadiem ieklīdis, gan ne ar velo, ar motorizēto transportu. Nu, tur tā kā cita pasaule pilnīgi, tās mājas, tur no kaut kādiem 17. Gadsimta saglabājušās. Pie tam nevis tā kā Brīvdabas muzejā tādas koptas un muzeja eksponāti, bet tur reāli dzīve, dzīvo un visu. Katra māja ir tāda pērle, pie tam tā arhitektūras ziņā viņa pilnīgi ne ar ko nav salīdzināma. Nav citur Latvijā tādu māju, nu, es biju pārsteigts par to vietu. Nu, lūk, un jūs tagad to visu redzēsiet, vai kaut kā jūs fiksējat arī attēlos? Jā, jā, mums ir, protams, mēs visi Instagrami, Facebooki, Twitteri un arī Radio SVK starp citu arī noteikti. Fočins arī varēs. Jā. Mm-hmm. Mēs bet, tā kā to laidīsim visu tautās. Filmu tādu, filmu un pa festivāliem. Katrs brauciens ir filmēts, bet reāli filma ir uztaisīta viena. Jā. Lai kā, nu, dāris vēl uztaisīja vēl vienam braucinam drusku sižetus.
Bet mums ir vēl uzkrājums. Mēs domājam, ka mēs pēc gadiem desmit startēsim ar kaut ko tādu pamatīgu. Ar kaut ko tādu nopietnu. Nu šogad redzēs, jo Dāvs Doržs brauc ar Sirmo, kur viņi brauc tos kulta ēdienus filmēt. Tad mums tā kā brīva vakants ir starp citu, varbūt kāds filmētājs. Jo, kas grib pabraukties un pafilmēt, pilnīgi mierīgi var braukt un uztaisīt filmu par mums. Tomēr savādi. Latvija maziņa, tā mēs visi runājam, bet tik daudz neredzēta vieta. Jā. Vēl jau, nu, ar Riču, kur viņas ir ļoti daudz, ar mašīnu mazāk, jo tur nevar iebraukt daudz kur. Jā, paziņa brauc tieši tām vietām un izdomāja, ka laidīs at uz tiem ciemiem, tiem Košragu un kas tur vēl apkārt ir, es pat neatceros tagad no galas, tāpat taisno arī tur caur mežiem kaut kā no Engurs tā plēsīs, tā kaut kā, nu tā, un tad brauc, meš, tā it kā kaut kāds ceļš beidzās. Ceļš beidzās mežā un skatās, ceļš nebeidzās, ceļš tieši iet, bet sēž vaks kāds vīrs tumsnējis tāds, un, nezinu, cepēzi vai ko, viņš tāds sēž pie uguns, kura, kaut ko, viņa prasa, kur tas ceļš ved, viņš tā kā tādā David Lynch filmā šitā paskatījās, viņa. Šis ceļš neved neko. Tā visu, viņi braucā pakaļ, jo, nu, visādi var gadīties. Ne, mums ir pagājušajā gadu bija. Man nu, tā, mums, es gribēju prasīt, vai jums ar nav šitādi te briesmas. Mēs aizbraucam tur Latgalē pie kaut kādas mājas, beidzās ceļš, jā. Beidzās, un sētā stāv kaut kur, Latgales nekurienā stāv Hammers. Milzīgs Hammers stāv. Un nu, tas vecs sanāk tā pie mums, un tā krievis, viņš, kur jūs te braucat? Mēs saka, nu te rāda mums, kad ir ceļš. Viņš saka, ui, kad tur bija ceļš, kas tie pagadi, tad 10 gadu apakaļ tur bija ceļš vēl pēdējo reizi. Bet neko līdz kaklam tikai zāles. Jā, nu tad stumāmies cauri, un tur bija tas, jā, laikam garākais, tas kaut kāds 3 km vai 2, tur vasiņainām kājām, ir stumām tos visi riteņus, bet, nu, milzīgs piedzīvojums, protams. Bet ceļš tur joprojām kārtē ir kaut kāds. Jā. Un ir reizes, kad ceļš iespējams ir tiešām arī blakus, jo mēs jau kartē redzam, nu, kur viņam būtu jābūt, bet iespējams viņš blakus iet, jo tā mums bija pie Ķiploka ezera, mēs izstumāmies ar baigiem grāviem, lai, nu, lai atrastu, ka pie 20 metrus blakus mums bija ceļiņš. Ne? Tā arī var gadīties. Bet jūsu ceļiņi un neceļi, tie bezceļi, viņi tikai ar Latviju aprobežosies, neesat plānojuši kaut kur aizlaist drusku tālāk? Šausmīgs slinkums mācīties to lietuviešu valodu. Nu, tā, Lauris nu, tā, un, iemācījās. Un krievi var tagad zaudējuši velsai, viņi pinkti, viņi tagad jebkuru angli vai ne, var piekaut. Jā, un tā mūzika ir baigi svarīga šajā te braucienā, un tāpēc ir tas. Pie Lietuvas latviešiem varējā tā aizbraukt. Pie Īrijas latviešiem un Norvēģijas latviešiem. Ne, tā jau var ceļot daudz kuras. Jūs esat ļoti precīzi nosprauduši it kā to maršrut, vismaz apstāšanās vietas, redzēs, kā tur vēl sanāks. Bet, ja tie pērkons, krusta, bet varbūt varam paskatīties, nu redz, 25. jūnijā Mazirbē, ja, tur būs apstāšanās katras dienas 8. Ja, aptuveni nu, ir domāts tā, kaut domāt, kur. Vakarā vai principā tā, ka vakarā. Sarunājam naktsmājas. Tas princips tās, mēs sarunājam naktsmājas, bet tie cilvēki, kas mums dod naktsmājas, izdomā, kā viņi nu kā viņi šo mūziku izmantos. Un šogad tas tiešām rašķība Latgalē vairākas reizes ir tā, ka tu vienkārši ģimenē. Viņi nemaz negrib, ka daudziem. Viņiem forši mājās ģimenē. Mājās 60 gadu jubilēja. Jā, jā, apmēram tā. Ā, nevajag tos kaimiņas bābu. Jā, bet kurš mē pilnīgi, nu tā, ka tik ļoti atšķirās, ka uzreiz ir, tad jūs brauciet, un tad būs koncerts. Visi pie Prizieru padies. Jā, brauc no blisēm blakus ciemiem, un tad sanāk pie tā veikala, jā. Bet tas nosacījums, jā, bet tas nosacījums paliek spēkāk, ka bez apskaņošanas tikai ar to, kas mums ir līdzi, un... Un šogad ir jaunums, starp citu, jā, ka visi iesaistītie braucieni dalībnieki kaut ko dara. Nu, ja pārsvarā iepriekšējā mūziķi tomēr un aktieri dzeju nedeklamēja vai neuzsēdēja malā, tad šogad Kārlis ir pateicis, ka visiem ir kaut kas jādara. Nav, bet es laistīties, kamēr mēs... Būt vai nebūt. Jā. A, kas tas ir kaut kas jādara? Nu, var piedziedāt, vai nevar kaut ko pagrabināt, var rekur... Man ir... Es esmu ticis pie armoņikā, man ne, un tā... Kafijas pieneša, un es kaut... Nē, kaut kas ir jā, tieši tā kā arī tajā koncertā jāņem dalība. Jā. Bet ir jāpiedalās, jā, lai, lai tas naktsmājas devējs neskatās uz to lieko baru, kas tas tāds. Nu, ja Kurzem mūs dzird, varbūt varat jau aizsist datumiņus, jā, un caicināt rādus ciemos, kaut vai no Latgales, jā, 25. jūnijā Mazirbē domāts, ka domājams būsiet, jā. Nu, pirmajā dienā varbūt tā arī būs, tas viss, jā. Pirma, tur ir diezgan maz kilometri no Kolkas, domāju, ka tiksim. Jā, 26. jūnijā Pāces Annēs, tā Annēs ir māja, un Pāces ir netālu no Dundagas. Mm-hmm, 27. jūnijā
pie Vandzenes stāv, tas nav, nu, tur, tur varbūt kā es ar piebraukšu. 28. jūnijā Sabilis pilskalnā, ārkārtīgi skaisti, jā. Zāga kalnos, Usmas ezera krastā 29. jūnijā. Jā, tā ir tāda atpūtas vieta, kas mūs uzņem tur, jo tur, tur nav tā baigi vienkārši piebraukt pie tā ezera. Nu, kā jau pie Latvijas ezeriem īsti netiek. Jā, 30. jūnijas Piltenes kultūras nams, nu, pie vismaz, jā. Te jau jūs esat tikuši telpās, jā? Nē, nu, pie, tas, tas pie, nav visi domās ārpusē. Tie, tie tautas nami parasti dar tā, ka, ja līs, tad lai žiekšā cilvēks. Nu, jau lai žiekšā. 1. jūlijā Jūrkalnes ugunspļavā. Nu, tas, jā, tas ir Jūrkalnes. Nu, beigsiet jūs karaliski. Kastangas pils otrais jūlijas. Jā. Nu, tāda vilciena mājās. Nu, ar vienā vilcienā mājās. Kā ir, vai kā nu tas būtu? Kā ir ar tehniskām lietām, viss nodrošināts vai rezervas daļas sapirkts un viss tomēr, nu, velosipēcīs turgalvīgu būtne. Nu, mums taču ir, kur meistars sēž blakus, kuram divreiz vienā braucienā ķēde remontēta. Mm-hmm. Viņš spēja pāraut ķēdi velosipēdam. Tu, Artūr, sauc par meistaru, viņš spēja pāraut vai jā. Salabot? Nē, salabot, nē, salabot es nespēju vienreiz. Nē, viņš pie kultūras nav nostājās. Un pāraut rāvējis, bet, bet kaut kā jau piekam galā. Tur ir mainītas ceļa. Kaut kādas riepas ir mainītas un tā, bet tas jau arī piedienās. Tas piedienās. Tas tā kā mopēdam aizdedzi regulēt. Jā. Nu un grosties kā gribat, 12.40 jums jābūt uz strīps un jāsazonās ar Radio SVH ar Kaspar Breidaku un sekosim līdz jūsu velo piedzīvojumiem un klausīsimies vēl kādu dziesmu. Dzimtajā valodā. Jā. Dzimtajā valodā. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kas kursteņi kāpj debesīs, kā grib debesis piedumoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Nekā vairāk nesacīšu, kā tikai vienu proti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. La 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 la. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaija, kaiņa balta ļoti. Paldies, Kārlis Kazāks, Arturs Krūskops, mūsu studijā, velo, mūziķi un Kurzeme saturās. Gaidiet viņas ciemos jau no 25. jūnija. Būsim! Paldies jums, lai lielisks ceļojums. Paldies! Lai ripo! Un kājies pietiks visiem? Debesīt. Un vēršu, lai no muguras. Jā.